Man sauc Osvalds Zebris, es esmu rakstnieks, un šis stāsts, ko es šodien stāstīšu par romānu Māra, ir jau diezgan sens, jo romāns tā vai citādi tika iecerēts aptuveni 2016. Gadā un pabeigts 19. Bet šī grāmata, es arī parādīšu, tā izskatās romāns Māra, ar brīnišķīgām Elīnas Brasliņas ilustrācijām. Šis man ir ļoti īpaša grāmata, nu kā jau visas, bet šī varbūt ir īpaša ar to, ka es sev neraksturīgi, es agrāk tā nekad nebiju darījis, bet šajā gadījumā es romānu iecerēju ļoti schematiski. Man bija skaidrs, ka es gribu uzrakstīt šo stāstu 16 nodaļās. Četrās lielākās daļās, kurā katrā būs četras mazākas daļas, kopā 16. Un kaut kā, es pat šodien domāju, kāpēc nu, radās šī schematiskā ideja, bet tas, ko es skaidri atceros, ka tad, kad es staigāju ar to ideju par Māru un kā tur tas viss notiks un kāpēc, man ienāca prātā Bībeles citāts par sējēju, kas sēja to sēklu, un kad krita sēkla neauglīgā zemē, kur bija usnis, un tad starp akmeņiem, un kur. Un tad tikai tas pēdējais mēģinājums auglīgā zemē, un tad tā sēkla uzdīga, un tā maizīte izauga, un tur bija tie četri mēģinājumi. Un kaut kā, lai arī nekā bibliska šajā romānā Māra nav, lai arī kas to zina, varbūt tomēr ir. Tad nu, šī schēma palika, un to Bībeles citātu es arī liku romāna sākumā. Nu, lūk, un romāns, kuram rakstnieks pieiet schematiski, kaut kādu iemeslu pēc, izskatās, lūk, šādi. Šo romānu schēmu es arī gribu dāvināt muzejam. Gluži vienkārši tāpēc, ka ir ļoti maz iespēju un ļoti maz veidu, kā literatūru vizuāli parādīt. Jo parasti, kad es zinu, ka man ir bijuši tāda iespēja dažkārt tikt intervētam par kādām jaunām grāmatām, un tad vienmēr ir tā problēma. Cilvēki, kas intervēja sevišķi, ja tas saistīts ar vizuālu mediju, saka, nu, kaut ko pašķirstīt un kaut ko padarīt, jo nav jau ko parādīt. Nu, kā tu to grāmatu parādīsi? Nu, lūk, un tad šis izņēmuma kārtā ir tāds veids, kur vienā plaknē, vienā attēlā parādīt veselu grāmatu. Tas man šķiet kaut kur interesanti. Nu jā, šajā schēmā tātad ir ietverti gan galvenie notikumi, kas šajās visās četrās lielajās nodaļās notiek, gan arī varbūt tāds sākotnē iecerētais metaforiskais slānis, kas izriet no šī Bībeles citāta, kas man palika prātā arī vēlāk rakstot. Un, nu lūk, romāns Māra vēlāk tika nokristīts par romānu jauniešiem. Nu, gluži vienkārši tāpēc, ka galvenie varoņi ir 16-17 gadus jauni cilvēki. Es tam kādu laiku pretojos, jo man nekad nebija tāda iecere rakstīt tiešām romānu tieši un tikai vienīgi jauniešiem. Man šī tā ir grāmata jebkuram. Gan jaunu cilvēku mazākajiem brāļiem un māsām, gan vecmāmiņām, vectētiņiem un vecākiem vēl īpaši. Bet, nu jā, tā tas ir iegājies un tad... Lai nu tā tad arī paliek, kad vienīgā man grāmata jauniešiem. Ar brīnišķīgām Elīnas Brasliņas ilustrācijām vienu šādu kadru es arī būšu priecīgs, ja muzejs pieņems savā krājumā, kur redzam Māru pārdomu brīdī un viņas draugi. Jā, vienā kadrā. Šajā schematiskajā romāna Māra attēlā ir arī kalendāra lapiņa 2. februāris 2019. Gads. Un es viņu šeit pielīmēju, jo tam ir grūti noticēt, bet tiešām tas tā notika. Es pabeidzu rakstīt Māru, pieliku punktu un aizsūtīju izdevējam, vai ne, redaktoram, Sigitai Kušnerai aizsūtīju. Un nejauši paskatījos kalendāru un redzēju, ka tas ir 2. februārs, tā ir ziemas Māras diena. Nu, lūk, un tad nu, tāds zīmīgs notikums man šita, un tāpēc tā kalendāra lapiņa tur ir. Speciāli tā nebija plānots, bet tā sagadījās. Paldies Mārai, ka viņa to noorganizēja droši vien.
Jā, tas bija laiks, kad man bija ļoti svarīgs jautājums par cilvēku drosmi, un tāpēc arī faktiski šī grāmata tam drosmas jautājumam ir veltīta, kā arī tam, ka tā īstā dzīvošana ir rīcībā, nevis fantāzijā par to, kā es varētu rīkoties. Nu, kas jauniešiem dažkārt ir raksturīgi, ne tikai jauniešiem. Mums patīk iztēloties, kā es būtu varējis teikt tad, kā es būtu varējis rīkoties tad, un ja būtu bijis tā, es tad būtu darījis šitā, un būtu bijis viss daudz labāk, vai ne? Bet tas viss ir nu, domāšana par rīcību, bet rīcība izpaliek iespējams, un tad jau tā dzīvošana nenotiek. Ar radošumu ir, varētu teikt, divdaļīgi. Ir viena, nu, teiksim, tā procesa daļa, ko mēs varētu nosaukt par radošumu, kad tas teksts tiek rakstīts, kurā nu, nekas tāds pārāk apbrīnojams patiesību sakot nenotiek. Tas galvenais radošums šeit, šajā daļā ir diezgan rutinēts, un galvenais ir turēties pie tāda nu, tev piemērot ritmu un rakstīt, neskatoties ne uz ko rakstīt, līdz kamēr tā ideja ir tik tālu, teiksim, izsmelt, un viss, tev ir skaidrs, ka viss tur ir uzrakstīts. Bet ir tā otra radošuma daļa krietni mazāk. Viņi ir, ja mēs tā salīdzinām, krietni īsāks laika posms, un viņi ir krietni netveramāk, un ir grūti pat pateikt, kāpēc viņa no kurienes, kurā tev pēkšņi ir tāda saprašana, ka tas ir jāuzraksta kaut kas. Nu, man ir tāds spilgts šīs daļas piemērs, ko es atceros, ir pirmajā stāstu krājumā Brīvība tīklos, kas ir man pirmā grāmata, kas tika izdot. Ir viens tās stāsts, kas sākās ar teikumu tiesa sēdes 10. Dienā nomira Aleksandrs Sergejevičs Gvozdikovs. Lūk. Šāds teikums man ienāca prātā, lai arī es nebiju ne tiesa sēdē, ne arī mani kāds Aleksandrs Gvozdikovs būtu pazīstams, nedz arī kaut kādu tādu problemātiku vispār būtu bijusi prātā. Bet kaut kādu iemeslu pēc šis teikums bija tik ļoti spēcīgs, man personīgi pārņēmis pat varētu tā teikt, ka es sāku par viņu domāt, un lūk, tad iesākās šī otrā radošuma puse, kas manā gadījumā izpaužās gluži vienkārši. Jo vairāk es sēžu un pierakstu to, ko es gribu un ko es esmu iecerējis, jo vairāk tas teksts pats sevi atrais, tā varētu teikt. Dzen pats sevi uz priekšu. Tad ar šo daļu, ar to pirmo daļu ir diezgan neskaidrs, kāds Gvozdikovs, no kurienes, kāpēc, un kas vispār tas tāds, vai ne? Tad ar to otro vienkārši jāstrādā un ir.